Re, viss ēters ir te! Sagūftīti karavīri, izmisuši tuvinieki, apšaudes katru dienu. Milzīgās ekonomiskās grūtības – tā ir arī Ukrainas valdības ikdiena. Kā tas ir, kad ir jāpieņem lēmumi kara apstākļos, kā Ukraiņa spēj noturēt cīņas garu, kā gatavojas ziemai? Un to visu intervijā jautāja Ukrainas premjerministram Denisam Šmihaļam. Un jāteica, ka šī intervija nenotika premjerministra kabinetā, kā tas būtu miera laikos, bet īpašā vietā, kas tika sagatavot šai intervijai, ja nu notiktu raķešu uzbrukums. Un pirmie vārdi, ko premjerministrs man sacīja, sākot šo interviju, bija: es vēlos pateikt milzīgi paldies Latvijai un Latvijas cilvēkiem par mums sniegto atbalstu. Mr. Prime Minister Denis Šmihaļ, thank you so much. Premjerministra kungs, paldies, ka atradāt laiku šai sarunai un mūs satikt Kijevā. Ukraina jau pusgadu ir karā. Kā jūs spējat noturēt ukraiņu gara spēku? Mēs cīnāmies par mūsu dzīvi, eksistenci, par mūsu zemes neatkarību. Tas ir tas, kas iedvesmo un motivē katru no mums. Un tā būs līdz mūsu uzvarai. Mēs cits citu iedvesmojam, motivējam. Un mēs ļoti īpaši pateicamies visiem mūsu militārajiem spēkiem, karavīriem par cīnīšanos pirmajās rindās, lai aizstāvētu to, kas mums ir dārgs. Bet es uzdodu šo jautājumu arī tādēļ, ka tuvojas ziema. Šodien, esot Kijevā, ir ļoti karsts laiks, bet rudens ziema tuvojas. Un cilvēkiem būs milzīgi enerģijas un siltuma izaicinājumi. Daudzas mājas ir sagrautas. Kā jūs plānojat palīdzēt saviem cilvēkiem? Mēs gatavojamies apkuras sezonai, kas tuvojas, un skaidrs, ka tā kara laikā būs ļoti grūta. Mums ir jāizveido īpaša pieeja un garantijas, lai mēs varētu nodrošināties pret dažādām kara grūtībām un ierobežojumiem, un arī piedāvāt alternatīvas enerģijas piegādes avotus ne tikai gāzei, bet arī akmeņoglēm, lai būtu ne tikai siltas mājas, bet arī siltais ūdens. Варіанти опалення, зігрівання людей, постачання теплої води. Тобто все це займає, звичайно, час. Mums vajag laiku un naudu, lai tam visam sagatavotos, un mēs ceram, ka ar mūsu partneru atbalstu mēs visi kopā varēsim stingri pastāvēt un šo apkuras sezonu izturēt. Pat tad, ja šī būs mūsu vēsturē grūtākā sezona. Kad es minēju militāros un kara riskus, es domāju par to, ka noteiktos rajonos mūsu teritorijās, kas atrodas ļoti tuvu frontes līnijai vai ir uz robežas ar okupētajām teritorijām, un kur nav gāzes piegādes un nav iespējams to nodrošināt, mēs īstenojam cilvēku evakuāciju, lai ciestu pēc iespējas mazāk iedzīvotāju. Taču tas nozīmē, ka mums uzreiz ir vairāk to cilvēku, kuri ir palikuši bez savām mājām un kurus ir jāmēģina nogādāt drošās teritorijās, un arī viņiem ir jāsagādā pienācīga dzīve. Apstākļi ar apkurinātu māju ziemā un siltu ūdeni. Ir skaidrs, ka karš Ukrainā izmaksā ārkārtīgi dārgi. Kādi ir jaunākie aprēķini, cik daudz līdzekļu Ukrainai vajadzēs, lai pārdzīvotu kaut vai šo ziemu? Protams, kopš karš sākās, mūsu valsts budžets ir dramatiski mainījies. Budžeta deficīts ir pakāpies dučiem reižu. Ik mēnesi mums vajag 5 miljārdus ASV dolāru, lai aizpildītu naudas trūkumu. Un mēs esam ļoti pateicīgi Eiropas komisijai un īpaši viceprezidentam Valdim Dombrovskim, kas rīkojās tik acumirklīgi un ātri nodrošināja finansiālu atbalstu pārskaitījumu. Un to ik mēnesi, mazāk vai vairāk regulāri, dara mūsu partneri un sabiedrotie. Mēs sadarbojamies ar Starptautisko valūtas fondu Eiropas komisiju, kas mums palīdz un nodrošina fondus, lai mēs daudz maz varētu uzturēt valsts finansiālo situāciju. Звичайно, зараз ми працюємо далі над тим, щоб зрозуміти, скільки часу ми будемо потребувати. Jautājums ir, cik ilgu laiku mums būs vajadzīga tāda palīdzība. Mēs šobrīd samazinām visus iespējamos stratēģiski netik svarīgos izdevumus un fokusējam visu šo atbalstu, ko saņemam, uz vitāli svarīgajām vajadzībām. Taču pat apgriežot izdevumus, tie vienalga ir 2 līdz 3 miljārdi dolāru, ko mums vajag ik mēnesi, lai valsts varētu joprojām darboties un nevien tikai cīnīties ar ienaidnieku, bet darīt visu, kas nepieciešams sociālajā jomā un atbalstīt visus, kam tas ir nepieciešams.
Kijeva jau kādu laiku ir gluži simboliski kļuvusi par pasaules galvaspilsētu, jo šeit ierodas tik daudz starptautisku delegāciju, viesojas kino zvaigznes. Vai tas jums palīdz? Безумовно, підтримка світу, об'єднання світу навколо України. Jā, tas palīdz ļoti, jo zinām, ka visa pasaule ir vienota ar mums kopā. Visa civilizētā Eiropa, visa civilizētā pasaule sniedz mums atbalstu. Un tas liek ne tikai sajusties stipriem, bet arī būt tādiem laikā, kad mēs karojam un arī uzvaram. Mēs esam ārkārtīgi pateicīgi par visu atbalstu, ko saņemam, un tie nav tikai ieroči kaujām, bet arī sankcijas, jo tās liek sarūkt Krievijas budžetam, un līdz ar to Krievijai ir mazākas iespējas finansēt terorismu, ko tā izvērš mūsu zemē. Mēs esam pateicīgi arī par finanšu atbalstu, jo tas nozīmē finansiālu stabilitāti, par ko jau iepriekš runāju. Tiešām šīs vizītes Ukrainā ļoti iedrošina un dod mums cerību un paļāvību, ka mēs ar visu mūsu partneru atbalstu uzvarēsim. Un es gribētu arī pieminēt simbolisko žestu, ko esam saņēmuši proti Eiropas Savienības kandidātu valsts statusu. Un šeit es personiski gribu pateikties Latvijas prezidentam un premjerministram par viņu aizstāvību un atbalstu un Ukrainas vārda nešanu pasaulē un Eiropā. Надання статусу кандидата в члени Європейського Союзу для нашої держави. Я вдячний президенту і прем'єр-міністру Латвійської Республіки за надзвичайно потужну підтримку, адвокацію Україні в цьому процесі. What does it mean this war for you personally? Because ko šis karš jums nozīmē personiski? Jūs esat tēvs, jums ir ģimene, draugi, un jūs esat arī karā esošas valsts premjerministrs. Ko šis pusgads jums personiski ir nozīmējis? What does it mean for you? Тому, звичайно, сьогодні робота президента України. Mans un prezidenta ikdienas darbs ir virzīts tikai vienam mērķim, un tā ir uzvara. Un uzvara tik ātri, cik vien iespējams. Un es esmu pārliecināts, ka mēs nevaram uzvarēt šo karu, esot tikai vieni paši kaujas laukā, bet esot vienoti un ļoti koncentrēti uzvarai un ar mūsu partneru atbalstu, mēs pilnīgi noteikti arī uzvarēsim. Я переконаний, що з підтримкою наших партнерів ми переможемо. Mr. Prime Minister, Ukrainas premjerministrs Denišs Mihais. Liels paldies jums. Ďakujem.